Šodien tepat Siguldā startēja Latvijas kausa izcīņa kalna slēpošanā sezonas pirmajā posmā milzu slalomā vīriešu konkurencē izlases līdera Kristapa Zvejnieka prombūtnē uzvarēja viņa brālis Miks, kurš bija ātrākais abos braucienos un summā par 29 sekundes simtdaļām apsteidz jauno talantu Žaku Gedru, bet trešo vietu ieguva Roberts Briška. Savukārt sieviešu konkurencē nepārspēta palika 16 gadus vecā Žanete Gedra, kurai izdevās abos braucienos un summā apsteigt par sevi pāris gadus vecākā juniors Evelīnu Gasūnu un Lieni Bondari. Rīt pilsētas trasē Siguldā pirmo reizi Latvijas kausa izcīņas vēsturē notiks Starptautiskās slēpošanas federācijas FIS kategorijas sacensības klasiskā slaloma disciplīnā.